Pirms es dodu vārdu nākamajai runātājai, es gribētu pateikt, ka būs neliels papildinājums programmā. Jums būs iespēja pēc Anitas Zikmanas uzrunas uzdot arī jautājumus gan profesorai Ziemelē, gan tai Zikmanai, apmēram 10 minūšu diskusija būs. Šobrīd tad es dodu vārdu augstākās tiesas judikatūras un zinātniska analītiskās nodaļas vadītājai Anitai Zikmanai. Tagad mēs varēsim uzzināt arī par augstākās tiesas jaunāko judikatūru cilvēktiesību jomā. Lūdzu. Labdien, godā tie klātesošie. Man šoreiz gan jāsaka, jā, ka attiecībā uz senāta judikatūru es izvēlējos runāt tikai par Eiropas cilvēktiesību tiesas atziņu un Eiropas cilvēktiesību konvencijas piemērošanas aspektiem, jo, kā jau sākumā izskanēja, protams, būtu jāaptver arī pamattiesību harta, būtu jāaptver arī satversmes atbilstošās normas, attiecīgas satversmes tiesas interpretācija, bet ticiet man, tad jūs droši vien šovakar mājās neiedu. Tāpēc varbūt labāk mazāk, bet vērtīgāk, un es domāju, ka tas ieskats, kuru es mēģināšu jums šodien piedāvāt, varbūt rosinās nākamās reizes organizētājiem padomāt arī kontekstā ar Eiropas Savienības tiesību attīstību, pamattiesību aizsardzībā un mēģināt izvērtēt, kas tad mums tagad ir kurā plauktiņā. Sākšu ar to, ka kāda tad mums tā ir, kas tie tādi par svītriņām, nezinu, ir parādījies latvisks raksts, laikam no satversmes ievada, ielecis man, riktīga inspirācija, bet nu, tā laikam ir. Es atceros, ka šeit klātesošais tiesnes mits pirms gandrīz 10 gadiem veica apkopojumu par Eiropas cilvēktiesību tiesas atziņu izmantošanu augstākās tiesas nolēmumos un vispār augstākās tiesas praksē. Un tajā laikā tā situācija bija diezgan skumja. Laikam tur bija 10 gados atrasti 10 nolēmumi, kur patiešām par to varētu runāt. Ja mēs runājam par situāciju šogad, tad es tā ātri ieskatījos, bez tādas padziļinātas analīzes, kur varētu būt kāda vārdu kļūda bijusi, tad kā minimums vairāk kā 100 nolēmumos senāts ir atsaucies uz Eiropas cilvēktiesību tiesas atziņām, un kā minimums 60 nolēmumos ir piemērojis Eiropas cilvēktiesību konvencijas normas. Tad tā situācija man kļuva ļoti sarežģīta, jo ir jāizdara izvēle, kurus no nolēmumiem jūs būtu pelnījuši īpaši sadzirdēt. Te man talkā nāca mani kolēģi, kas ikdienā strādā ar senāta nolēmumu atlasīšanu vērtīgākajai judikatūras publicēšanai, un tad kopā ar viņiem man izdevās atlasīt 4, par kuriem tad es noteikti gribētu jums šodien pastāstīt. Protams, ievadā varbūt vēl jāpiemin, ka no senāta skatu punkta ir ļoti būtiski spēt pāraudzīt Eiropas cilvēktiesību tiesas jaunākās atziņas un šajās jaunākajās atziņās saskatīt konsekvenci. Jo līdz ko šī konsekvence neveidojās, tāda zināma prognozēšana nav iespējama, tad arī senāta judikatūrai tas ir izaicinājums paredzēt, kā tad tā situācija varētu mainīties. Protams, ir jāņem vērā, ka Eiropas cilvēktiesību tiesas vispārinātās atziņas tomēr ir abstraktā līmenī, savukārt tad, kad jau lēmj senāts, tas ir ļoti konkrēti par konkrētām tiesiskajām attiecībām. Un arī šajā ziņā senātam ir vēl viens uzdevums nodot to ziņu, ko Eiropas cilvēktiesību tiesa ir, jaunu likusi klāt, jaunas atziņas pieņēmusi, kā to nodot arī Latvijas tiesību normu piemērotājam, jo joprojām šīta problēma ar visu pat vadošo Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedumu pieejamību latviešu valodā mums saglabājās. Un kā tad mēs to risinam? Te es tādu mazu ievadiņu no 2016. Gada vienu nolēmumu, kur senāts
savā lēmumā ietver konkrēta Eiropas cilvēktiesību tiesas nolēmuma gan faktu izklāstu, gan arī citē diezgan lielā apjomā tā kā šīs te paustās atziņas, lai varētu nodrošināt trešo personu, kuras ir iesaistītas krimināla procesā, un tā ir to piederošā manta ir konfiscēta kā citai personai piederoša manta, lai varētu nodrošināt šo te personu tiesību uz zināmu sūdzību iesniegšanu. Un tādā veidā, nododot šo informāciju caur savu nolēmumu, tad arī, principā, tiesību piemērotājs saņem, kāds tad ir Eiropas cilvēktiesību tiesas atziņas šajā lietā. Bet runājot par Eiropas cilvēktiesību tiesas jaunākajām atziņām, un te mēs runāsim par lietu, kur pieminēja arī tiesnes Smits, Denisovs pret Ukrainu, tā nepaslīdēja garām augstākās tiesas tiesnešiem, un jau šogad vienā no nolēmumiem mēs redzam atsauci uz Denisovs pret Ukrainu lietu, un ne tik vien atsauci, bet jau arī ļoti detalizētu izvērsumu. Es mazliet ieskicēšu, par ko tad ir konkrētais senāta nolēmums, proti tas ir darba strīds. Runa ir par personu, kurai ir darba devējs uzlicis par pienākumu saulēcīgi ierasties darbā, darba laiku izmantot vienīgi amata pienākumu veikšanai un pildīt darba pienākumus konkrētā darba devēja norādītā vietā. Un ņemot vērā, ka persona šos te amata pienākumus neveic tā kā darba devējs, viņai ir arī īpašu rīkojumu uzdevis, tad darba devējs uzsāk tiesisko attiecību izbeigšanu. Proti tāpēc, ka ir būtiski pārkāptas darba līguma un noteiktā darba kārtība. Savukārt darbinieks ceļ pretprasību un saka, ka šie te darba devēja tā teikt, uzliktie pienākumi viņam nākt uz darbu, īstenībā ir pretiesiski, jo darba devējs ir vienpersoniski bez saskaņošanas ar darbinieku, nomainījis viņa fizisko darba vietu. Un tas nav bijis darba līgumā paredzēts, tāpēc darba devējs nevarēja pārcelt viņa kabinetu uz citu ēku tajā pašā teritorijā. Nu lūk, un tādējādi darbinieki ieskatā darba devējs ir pieļāvis atšķirīgu attieksmi, pārkāpis vienlīdzības principu, radījis nelabvēlīgas sekas un arī veicis bosingu un dažādi citādi sistēmiski ietekmējis negatīvi darbinieku, kas radīs, protams, stresu un emocionālus pārbaudījumus. Pirmā instances tiesa daļēji piedzēna neizmaksāto darba algu, otrās instances tiesa atceļ pirmās instances tiesas lēmumu un savukārt piedzēna morālo kaitējumu 1000 eiro apmērā. Senāts šajā lietā atceļ apelācijas instances nolēmumu daļā par morālā kaitējuma piedziņu pārējā daļā jau pat arī neskatīja, jo nebija ierosināta kasācijas tiesvedība. Bet kas šeit ir būtiski? Senāts ārpus tā, kas ir bijis par pamatu kasācijas kārtībā atcelt šo te morālā kaitējuma piedziņu, vērš uzmanību uz Eiropas cilvēktiesību tiesas judikatūru, šajā gadījumā uz to, ka ar darba tiesiskajām attiecībām tieši saistītie strīdi nav izslēgti no privātās dzīves tvēruma Eiropas cilvēktiesību un pamatbrīvību aizsardzības konvencijas 8. Panta izpratnē. Un proti, ka tiesības uz privāto dzīvi ietver arī indivīda tiesības veidot attiecības ar citiem cilvēkiem, ieskaitot profesionālās un saimnieciskās attiecības. Ņemot vērā, ka lielākajā daļā gadījuma tieši darba dzīvē rodas iespēja veidot attiecības ar ārpasauli, un šeit atsaucoties gan uz vecākiem Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedumiem, kā Nīmets pret Vāciju un C pret Beļģiju, kas ir 1996. Gada spriedums, tātad nostiprina, vai pareizāk sakot, atkārto to, kas it kā jau ir zināms, bet to ienesot arī senāta atziņās. Proti nododot to tālāk arī tiesību piemērotājiem kontekstā ar darba likumu piemērošanu. Protams, šajā spriedumā arī senāts akcentē to, kādi ir priekšnoteikumi, lai šīs te tiesības uz privātās dzīves aizskārumu būtu iestājušies, un tas ir ļoti svarīgi, jo
katrs aizskārums veidos šo te būtisko, kas būs par pamatu, tad arī to vērtēt tālāk un iespējams noteikt kādu morālo kompensāciju. Un tāpatās arī šajā lietā, manuprāt, ir svarīgi, ka ņemot par pamatu Denisovs par Ukrainu atziņas, ka arī darbiniekam tieši ir jāpierāda, kādā veidā šis te darba devēja pielietotais līdzeklis ir būtiski ietekmējis konkrēto darbinieku. Un šīs te prasītāja ciešanas tātad ir jānovērtē, salīdzinot viņa dzīvi pirms tam un salīdzinot to, kā tas ir bijis pēc tam, kad šis te līdzeklis ir piemērots. Un ņemot vairāk apelācijas instances tiesa nebija to izdarījis, tad arī šis te vērtējums ir nodots vēlreiz atpakaļ apelācijas instances tiesai. Otrā lieta attiecībā uz jautājumu, mēs esam jau no civillietu departamenta pārkāpuši administratīvo lietu departamentā. Otru lietu es izvēlējos, ņemot vairāk Eiropas cilvēktiesību tiesā, kā jau minēts, ir aptuveni 20% lietu joprojām saistītas ar ieslodzīto tiesībām. Nes kāpēc man tas ļoti uzrunāja kontekstā ar arī jau šodien divreiz vismaz vai pat trīsreiz pieminēto ECS pret Latviju, kur tā tad runa gāja par tiesību liekšanu apmeklēt tēvu bēres. Un šajā gadījumā man vairāk uzrunāja pat tas, tā daļa, kur bija tiesnešu Grozevu un Olīriju atsevišķās domas, kur viņi netieši norāda, ka ja šī lieta būtu nonākusi administratīvo tiesu redzes lokā, tad visticamāk, ka varētu būt arī kaut kas savādāks, jo tur būtu runa par 8. Panta piemērošanu, un nu, tā kā, tas būtu kaut kas cits. Un ar šo piemēru, kur es jums gribu parādīt, es domāju, ka viņiem ir 120% taisnība. Un es gribētu teikt, ka tad, kad satversmes tiesa ar Eiropas cilvēktiesību tiesu par šo iesaistīsies dialogā, tad iespējams šis piemērs senāta prakses varētu noderēt kā ilustrācija, ka tas tā noteikti pat arī būtu bijis. Jo šajā konkrētajā lietā ir pieteicējs, kurš uzskata, ka viņa drošība ir apdraudēta, jo viņš nav ticis ievietots atsevišķi no pārējiem notiesātajiem, un šajā gadījumā šis te ieslodzītais ir bijušo policijas darbinieku dēls. Administratīva apgabaltiesa lietā ir pareizi konstatējusi, ka Latvijas sodu izpildes kodeks 13.2. panta 4. daļa nosaka, ka tas, kādā veidā tiek izvietoti notiesāties, šis te lēmums nav ne apstrīdams, ne pārsūdzams. Tātad, principā, tiesības nonākt administratīvajā tiesā nebūtu. Tomēr, ņemot vērā, ka jautājums ir saistīts ar personas, ieslodzītās personas cilvēktiesību aizskārumu, tas nonāk administratīvo tiesu kontrolē. Tātad, neskatoties, un tas arī bija gadījums tajā lietā, neskatoties uz to, ka teorētiski ne, praktiski administratīvās tiesas kontrolē. Un šajā lietā gribu izcelt senāta tādu secinājumu, kas ir balstīts, un šeit es gribētu teikt uz ļoti kvalitatīvu un rūpīgu līdzšinējo Eiropas cilvēktiesību tiesas judikatūras atziņu lietās pret Latviju izvērtēšanu, un proti tajās lietās, kurās ir bijis nu, salīdzinoši līdzīgi gadījumi gan Aleksejev pret Latviju, gan mums bija DF pret Latviju, kā ir jārīkojās iestādēm un kā tiesām ir jāveic šos te iestāžu rīcību kontrole. Un šeit jāuzsver, ka tātad Senāts norāda, ka iestādei ir pienākums ne tikai reaģēt uz to, ka jau kaut kas ir noticis un ir radies reāls apdraudējums ieslodzītajai personai, bet iestādei ir jāpierāda, ka tā ir veikusi atbilstošus pasākumus, kādus prasa
ņemot vērā šo te personas piederību konkrētai riska grupai. Un savukārt, ja iestāde šādus pierādījumus neiesniedz, tādā gadījumā tas var būt arī pamats, lai atzītu, ka ir noticis Latvijas Republikas satversmes 95. Panta vai un Eiropas cilvēktiesību konvencijas 3. Panta pārkāpums. Senāts ļoti detalizēti gan ar piemēriem ilustrē, kādā veidā šī te kontrola administratīvajās tiesās būtu jāveic, un lieta tiek atdota atpakaļ apgabaltiesai. Nākamā lieta – krimināla lieta departaments. Krimināla procesā no vienas puses man ir jāsaka, man būtu visvieglāk, jo tur ir ļoti daudz lietu, mēs varam ļoti par daudziem aspektiem runāt, bet man pašai liekas interesantākais tāds pēdējo gadu iedibinātā prakse, pierādījumu pārbaudīšanu un novērtēšanu, ko principā neveic Eiropas cilvēktiesību tiesa, jo tas ir nacionālo tiesību jautājums, tomēr to maksimāli pakārtot tam standartam, kurus atrodam Eiropas cilvēktiesību tiesas atziņās, kur mēs to varam atrast attiecībā pret 6. Pantu. Šis te pierādīšanas standarts, domājams, ka ir bijis nu, tāds attīstīšanas jautājums, jo ir joprojām redzamas nianses, kuras aizvien senāta lēmumos mēs, tā teikt, redzam attīstītas, un šī ir viena no lietām, kurā tas gan nav centrālais jautājums par pierādījumu novērtēšanu, bet, manuprāt, tāds labs kopsavilkums, kuru dēļ es izvēlējos šo te nolēmumu minēt, un proti senāts norāda uz krimināla procesa likuma 15. Pantu, 20. Pantu tiesībām uz aizstāvību, kuru un uzsver, ka šo pantu saturs ir arī atklājams caur Eiropas cilvēktiesību tiesas nolēmumiem. Proti tiek sagrupēts, kādā veidā tad Eiropas cilvēktiesību tiesa šīs te tiesības uz taisnīgu tiesu un tiesības uz aizstāvību ir skatījusi un izdalīti, teiksim tā, divi aspekti attiecībā uz lieciniekiem. Nu, šeit kārtējo reizi ir liecinieki, kur nav ieradušies uz tiesas sēdi, un tātad, kas notiek ar viņu sniegtajām liecībām. Protams, klasiskais pirmais jautājums ir, vai patiešām tiesa ir izdarījusi visu, lai tas liecinieks ierastos šajā gadījumā. Jā, ir vairāk kārt sūtīti gan uzaicinājumi, gan ir pat ir bijis lemts par viņu piespiedu atvešanu un ar policijas darbiniekiem ir mēģināts izsniegt tiesas pavēsts, bet nu, tas nav izdevies un tiesa ir aprobežojusies ar liecību nolasīšanu. Senāts saka jā, senāta ieskatā pirmās instances tiesa ir izdarījusi visu, ko no tās saprātīgi varēja sagaidīt, lai nodrošinātu liecinieku ierašanos. Tāpēc šajā daļā nolasītas liecības ir pamatoti. Vienlaikus tā uzsver, ka vēl tomēr bija jāskatās, cik ļoti izšķiroši ir šie te liecinieki, cik izšķirošas ir šīs liecinieku liecības, kuras nevarēja pārbaudīt, ļaujot uzdot lieciniekiem jautājumus. Un šajā gadījumā senāts vērtējot, kā ir būvēti argumenti apelācijas instances, pirmajā un apelācijas instances nolēmumā, atzīst, ka nav redzams, kā ir izvērtēts šis te vērtēšanas vai svarīguma standarts, un nav arī saprotams, cik ļoti šīs te liecības ir bijušas izšķirošas, un tāpēc nu, šis te tiesas nenorādītā informācija ir trūkums, kas tātad vēlreiz vērtējot ir jānovērš. Lūk, tā. Un nākamais, pēdējais, tūlīt iekļaušos, un pēdējais jautājums par tādu attīstības jautājumu. Kāpēc par attīstību? Jo
kā jau arī bija uzsvērts, ir jāskatās līdz, kā kontekstā attīstās gan sociālā izpratne par noteiktiem tiesību jautājumiem. Un te es gribu mazliet ar skumjām konstatēt, ka reizēm tās lietas, kuras attīstās Eiropas cilvēktiesību tiesas atziņās, attīstās satversmes tiesas atziņās, viņas vienlīdz labi neattīstās doktrinālajos komentāros. Un šajā gadījumā senāts, skatot lietu par jautājumā par paternitātes noteikšanu, ko ir iesniedzis bērns, secina, ka civillikuma komentāros izteiktie viedokļi ir novecojuši attiecībā pret to, kā būtu jāvērtē šādi gadījumi. Un sanācis ir tā, ka pirmā, otrā instance vairāk ir vadījusies tātad pēc šīs te kopīgās izpratnes, kāda ir bijusi doktrinālajos komentāros. Savukārt senāts tos maina, aizstājot ar negluži jaunām, es neteikšu, ka tās ir pārāk jaunas, bet ar Eiropas cilvēktiesību tiesas atziņām par par to, ka bērnam ir tiesības zināt savu izcelšanos un ka paternitātes noteikšanas procesi ietilpst 8. Panta tvērumā, un tāpēc, teiksim, šajā gadījumā ir būtiski arī ļaut bērnam šo te paternitāti noteikt, pat arī kontekstā ar to, ka viņš pēc tam varēs izmantot savas tiesības mantot. Nu, lūk. Un tas būtu tā kā, ja mēs runājam par Eiropas cilvēktiesību tiesas atziņu izmantošanu un kā tās ir veiksmīgi iekļaušās senāta judikatūrā. Un tad pašās beigās es ar šīm te tiesībām, ka esmu pie pults, gribētu arī no savas puses mazu reklāmas pauzi, bet beigās. Un proti, nav jau tā, ka šīs atziņas jums nav pieejamas. Šobrīd augstākā tiesa ir pēdējos gados strādājusi, lai ik viens interesents varētu tās pietiekoši operatīvi un pārskatāmā veidā atrast. Proti, mēs esam izveidojuši atsevišķu katalogu, kurš jums, interesentiem, es esmu pārliecināta, ļauj atrast pēc citēto nolēmumu rādītāja visas Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedumus, kurus ir izmantojis senāts savos nolēmumos, nu, kas ir publicēti mūsu mājaslapā, bet nu, vērtīgākie tur ir, ticiet man. Un zem katra no nolēmumiem jūs atradīsiet uzreiz norādītus senāta nolēmumus, kuros būs šīs te atziņas izmantotas, un ar vienu klikšķi nonāksiet pie attiecīgā nolēmuma. Un otrs, protams, ir tiesību aktu rādītājs, kurš ļauj atrast par katru no Eiropas cilvēktiesību un pamatbrīvību aizsardzības konvencijas normām arī atrast visus augstākās tiesas nolēmumus. Un šādā veidā gan visi trīs departamenti jums būs blakus, jūs pārskatāmā veidā redzēsiet visus nolēmumus, kuros to ir izmantoti. Paldies par uzmanību!